2025. gada valsts budžeta ieņēmumi tiek plānoti 15,1 miljārda, savukārt izdevumi 17,1 miljārda eiro apmērā. Par galveno valsts prioritāti noteikti valsts iekšējā un ārējā drošība. Jau pēc divām stundām finanšu ministrs Ārvils Sašarādens finanšu ministrijā parakstīja ziņojumu par nākamā gada valsts budžetu un vēlāk budžeta portfeli nesīs uz Saeimu, lai jau tradicionāli nodotu valdības sagatavoto valsts budžeta likumprojektu izskatīšanai parlamentā. Un finanšu ministru Ārvilu Ašarādenu turpmākajās minūtēs izvaicāsim arī plašāk. Labrīt. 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 Kāds ir jūsu raksturojums nākamā gada valsts budžetam, uz ko tas ir vērsts un ko patiesībā ar nākamā gada valsts budžetu izdosies arī sasniegt un realizēt? Nu, valdība šo ir novērtējusi kā drošības un konkurētspējas budžetu, un budžetā ir atrisināti vairāk, manuprāt, ļoti svarīgi jautājumi. Jūs jau pieminētā galvenā prioritāte bija iekšējā un ārējā drošība. Tai pašā laikā gan nodokļu pārskatīšanas rezultāts, gan pieejamais Eiropas fondu finansējums, gan arī tas, ka valdība ir pārskatījusi savus budžeta izdevumus, tas dos pietiekamu impulsu tādai iestagnējušai ekonomikai. Nu, šobrīd mēs redzam, ka ekonomiskie rādītāji nav tādi, kā vismaz finanšu ministrs varētu vēlēties. Tad mēs esam pārskatījuši darbspēka nodokļus, kas uzlabo arī konkurētspēju reģionā, par to nav šaubu, un šis budžets vispār ir kopumā būvēts uz tādām ļoti nopietnām sociālo vienošanos pamatiem, darbspēka nodokļi, vienošanos ar pedagogu arotbiedrībām, daudzas citas. Tad, par ko es domāju, valdība var būt apmierināta, tā ir reģionāla sabalansēta resursu pieejamība pašvaldībām, tā kā šīs vienošanās ir panāktas, un pašās beigās šajā visā ļoti sarežģītajā kontekstā mēs sākām sastādīt budžetu ar patiesībā negatīvu fiskālu telpu minus 13 miljoniem. Budžets ir sastādīts saskaņā ar Eiropas ekonomiskās telpa, tiksim tā, eirozonas noteikumiem, un tātad šodien tiks šie te budžeta dokumenti nosūtīti ar Eiropas komisijai saskaņošanai līdz otram lasījumam Saeimā. Tā kā es domāju, kopumā valdība var raudzīties pozitīvi uz padarīto darbu. Nu, jūs sakat saskaņā ar noteikumiem, un tomēr jāsaka, tas budžeta deficīts ir bīstami tuvu noteiktajai 3% robežai, tātad precīzi sakot 2,9%, vai var būt tā, ka ekonomika neattīstīsies tā kā cerēts, un tad budžeta deficīts pārsniegs šo 3% robežu? Korekti, tā var gadīties, bet jāsaka, tas sākuma punkts ir jeb tas fons ir pietiekami sarežģīts valdībai, tātad ģeopolitiskā situācija, viņa nekādā veidā neuzlabojas, īpaši pēc brīža, kad Krievija paziņoja par būtisku aizsardzības izdevumu pieaugumu nākamajā gadā, skaidrs, ka šis konflikts tikai eskalējās. Otrs ļoti svarīgs tāds ekonomiskās attīstības punkts ir joprojām ārkārtīgi striktā Eiropas centrālās bankas realizētā inflācijas ierobežošanas politika, kuras rezultātā saglabājas ļoti augsta naudas cena, kādēļ ekonomika ir ļoti grūti aizņemties naudu šobrīd. Nu, šī brīdī valdības lēmums, tā teikt, gan saglabāt augstu prioritātu drošību, gan stimulēt ekonomiku bija pareizi, bet nu, šis mums prasīja ļoti nospriegot budžetu. Kā es saku, valdībā es vakar teicu, mēs esam pieņēmuši budžetu ar 2,999% un tādu zinām risku mēs esam uzņēmušies, bet esam informējuši par to Eiropas komisiju un esam pieteikuši šo te manevru un esam diskutējuši to situāciju, kādu var gadīties, ja, diemžēl, ekonomiskās situācijas pasliktināšanās rezultātā situācija neuzlabojās. Nu, tad, kad Saeimā tiks skatīts budžets, jūsuprāt, vai pastāv vēl kaut kādas manevra iespējas, ja mēs runājam tieši par budžetu, nu pat arī dzirdējām interviju ar Nacionālās apvienības pārstāvi, viņiem esot jau savi priekšlikumi arī dzen budžetam. Nu, tā demokrātijas sastāvdaļa. Tātad šodien es aiznesīšu budžetu Saeimu, nodošu Saeimas rokās, kā parlaments lems, tā tas arī būs, man liekas. Jautājums, vai manevra iespējas vēl ir? Aprakstīt. Bet ja jūs vaicājat, vai rezervis, es domāju, ka papildus izdevumiem, jauniem izdevumiem nav rezervis, bet tas, ko deputāti vienmēr var darīt, tā ir arī uzrakstīs kārtības rūles, kad jūs skatāties, kas ir avots, tātad no esošām izdevuma pozīcijām, pārcelt viņus uz kādām citām pozīcijām. Tātad manevru laukums ir pietiekami liels, 17,1 miljārdus, tā kā deputātiem ir iespējas. Diezgan droši varam paredzēt, ka opozīcija plaši un asi diskutējas, protams, un visticamāk arī neatbalstīs budžetu. Vai jums ir pārliecība, ka ļoti trauslo koalīcijas vairākam izdosies atbalstīt budžetu?
Nu, laiks rādīs, bet šobrīd valdība diezgan lielā vienprātībā pieņēma šo te budžetu. Tā kā man ir labs pamats domāt, ka šis budžets varētu tikt no parlamenta apstiprināts. Jā, to redzēsim. Bet pretrunīgi vērtēta 1% iemaksas pārcelšana no pensiju otrā līmeņa uz pirmo. Kas ir jūsu argumenti pārliecībā, ka šis lēmums tiešām neietekmēs nākotnes pensijas? Nu, man liekas, ka viņa pamatā gan ir tāda investoru, banku tāda radīta debata. Viens arguments tikai šeit pat televīzijā. Ja mēs skatāmies šī gada, tos cilvēks, kas iet šogad otrajā, nu, un saņem otrā pensiju līmeņa, tad iemaksas jau ir akumulētas ar 11 gadus. Tātad 17 gadu laikā tas pieaugums ir 4%. Ja, ja tie fondu pārvaldnieki, es anu 4%, ja, un ja tie fondu pārvaldnieki tiešām strādāt un tos ieguldījumus pārvaldīt labāk, ja mēs salīdzināmies ar citām valstīm, kur tiešām tie ieguldījumi ir tie rezultāti ir būtiski labāk, tāpat Skandināvija, kur ir Skandināvijas bankas, tie rezultāti pilnīgi atšķirīgi ir, ja. Tad es teiktu, ka tas viss ir kārtībā. Skaidrs, ka pie šīs sistēmas ir jāstrādā, jāuzlabo, tas ir terminēts pasākums 4 gadiem. Latvijas banka ir iesniegusi priekšlikumus šīs paketes un pārvaldīšanas izmaiņai. Strādāsim, es domāju, ka nākamā gadā būs šeit sistēmai pārmaiņas. Cik finansiāli iegūsim, ja pieņemsim nākamajā gadā, ja šī pārnes notiek 1% punktu no otrā uz pirmo līmeni? Tas ir atkarīgs ļoti individuāli, kādas ir jūsu iemaksas, bet es varu pateikt, ka divas lietas ir ļoti svarīgi saprast, ka pirmais pensiju līmenis ir tātad valdība indeksē šo pensiju kapitālu katru gadu, tieši tāpatās valdība indeksē arī pensijas, un vēl viena lieta, kas ir ļoti, ļoti svarīgi atcerēties, pirmā līmeņa pensija, jums viņa tiek piešķirta, tad jums viņa tiek maksāta līdz brīdim, kamēr jums vairs pensija nav vajadzīga. Ja? Savukārt šī te otrā līmeņa pensija, jums, teiksim, ir iemaksāti 10 000 eiro, šis te kapitāls tiek izmaksāts un ar to tā izmaksas beidzās. Tā kā es gribētu teikt, ka šie argumenti ir, manā izpratnē, ir pietiekami, lai teikt, ka šāds manevrs ir jēdzīgs. Nu, vismaz katrā ziņā ir Latvijas banka ir apstiprinājusi, ka vismaz nākamo 4 gadu posmā ir Latvijas iedzīvotāji būs ieguvēji. Nu, vienlaikus, lai nodrošinātu šos ienākumus, valsts budžetā daudz eksperti lika pretī argumentu par PVN likmju celšanu. Šī diskusija bija diezgan karsta pavasarī, taču mums jāatcerās, ka pavasarī IKP izaugsmes prognoze bija 1,4-1,6% šogad. Šobrīd jau Latvijas banka ir noteikusi daudz zemāku, tātad 0,6, un ekonomika sāk iestagnēt. Šajā situācijā, kad ekonomika atrodas tādā lejupējošā situācijā, pacelt nodokļus, tas nebūtu bijis īsti atbildīgi. Tad es baidos, ka mēs nonāktu mūsu kaimiņu situācijā, kāda ir Igaunijā, kur šobrīd ir negatīvas ekonomiskās attīstības scenārijas, man liekas, vairāk kā 1%. Un papildus vēl Igaunijas valdība ir pieņēmusi lēmumu par to, ka ir jāceļ PVN par 2% punktiem. Un šobrīd visi ekonomisti saka, ka Igaunija nonāks vienā jaunā situācijā, kas saucās stagflācija, tātad ekonomika samazinās, bet cenas aug. Nu, tikt ekonomiski ārā no šādas situācijas galīgi nav vienkārši. Mēs zinām ekonomikas vēsturē, ka tas ir viens no dārgākiem pasākumiem, kā šāda situācija pārlaust. Mm-hmm. Vēl par PVN runājot, vienlaikus ēdināšanas nozara ir tā, kura prasa savukārt savai nozarei samazināt šo likmi. Šodien arī Saeimas atbildīgajā apakškomisijā tas tiks vērtēts, kāda tad varētu būt ietekme uz ēnu ekonomiku. Arī nozara gatavojas mēneša beigās piketa akcijai. Jūsu nostāja aizvien cieta, ka nav jāsamazina? Nu, PVN ir laikam galvenais mugurkaula nodoklis mūsu nodokļu sistēmā. Es joprojām uzskatu, ka mums nevajadzētu spēlēties ar šīm te likmēm, taču jāsaka, ka šī gada budžetā valdība ir pieņēmusi svarīgu, nu, gan Latvijas iedzīvotājiem, gan arī lauksaimniekiem svarīgu lēmumu, tātad saglabāt šo te 12% likmi svaigiem augļiem un dārziņiem. Tā kā nav tik traki, ir dažas likmes, kas tiek saglabātas, un tātad pārtikai, kas ir svaigi, būs. Bet ēdināšanas nozare nav tajā. Nē, ēdināšanas nozara nav. Nebūs. Nebūs, jā?
Ne, nu, mēs neredzam iespēju šeit. Mēs jau diskutējam vēlreiz, ja parlaments pieņem lēmumu atteikties no kādiem šiem pasākumiem, ko valdība ir piedāvājusi, tātad, kas ir budžetā, no kādas no budžeta programmas, tad, protams, parlaments var lēmt atsevišķi, bet valdība nav šādu risinājumu piedāvājusi. Kāds ir finanšu ministrijas redzējums, cik liela ēnu ekonomika būs nākamgad mūsu valstī? Attiecībā uz ēnu ekonomiku... Tā labā ziņa ir, kas, nu, viņi vispār ir kopumā fantoms, viņi ir grūti definēt. Mēs redzam, ka laba situācija ir ar PVN schēmām, to visi atzīst, ka viņas ir valsts ieņem dienas ar to ir labi ticis galā. Tad valsts ieņem dienas ir šobrīd ļoti aktīvs attiecībā arī uz privātu personu kontiem. Tātad ir salīdzināti banku konti ar reālajām deklarācijām un lielam skaitam iedzīvotāji ir izsūtīts vēstules par to, ka mēs lūdzam salīdzināt. Šos datus. Un, manuprāt, ļoti pozitīva ir arī profesora Saukas veikto pētījumu ziņa, tātad ēnu ekonomika pēc profesora Saukas mērījumiem kritisies par 3,6%. Nu, tas ir ļoti daudz. Ja mēs zinām, ka tie vidējie rādītāji ir ap 20%, tad 21%, tad tas ir ievērojams skaitlis. Banka analītiķi norāda, ka tuvākajos šagad mēnešos gada inflācijas temps pātrināsies. Nu, kādiem scenārijiem varam gatavoties? Pašlaik inflācija turās mērenā līmenī. Ir patīkami redzēt, kad ir elektrības cenas samazinās. Nu, patiesībā enerģētikā cenas samazinās. Tātad elektrība, tad ir degvielas cenas samazinās. Skaidrs, ka sezonas otrajā pusē tātad cenu pieaugums var atgriezties, bet katrā ziņā tas nebūs vairāk par 2%. Nu, katrā ziņā neviens analītiķis to nevērtē, ka tas būtu augstāk. Lielākā problēma ir pakalpojuma cenu pieaugums. Tas, kas man dara bažīgi, ir veselības aprūpe, kur ir vairāk kā 10% cenu pieaugums. Un mums būs jādomā, ko darīt ar šo. Un vēl jautājums, kāds ir dialogs ar pašvaldībām? Saprotu, ka protokols ir parakstīts, bet vai jums ir pārliecība, ka nākamā gada izskaņā no vietvarām nepienāks atkal satraucošs signāls par to, ka ir nespēja savilkt galus, ir jāsavalk jostas ciešāk un nepieciešams valsts atbalsts? Manuprāt, bija, kā jūs teicu, šis budžets ir būvēts uz ļoti daudzām sociālām vienošanām, tāpatās arī ar pašvaldībām. Ja mēs skatāmies pašvaldību situāciju, tad 10% ieņēmumu pieaugums nav nevienai no valsts. Iekšlietu ministrijai, protams, ir būtisks darba samaksas pieaugums. Bet ja mēs skatāmies, tad arī, tas ir sektors, kas ir vislabāk nofinansēts. Protams, vienmēr mēs varam vēlēties vairāk, bet nu, mums jāredz ar reālās budžeta iespējas. Tā kā arī vēl viens lēmums, kas, manuprāt, bija ļoti svarīgs, ka mēs austrumu pierobežu pašvaldībām, tās pašvaldības, kas robežojas ar Baltkrieviju un Krieviju, papildus tika piešķirti 2,5 miljonu līdzekļi, kas viņām dod iespēju šajā situācijā rīkoties. Nu, manuprāt, tie ir labi signāli. Un ko cerams, ka valdības izvirzītos mērķus nākamajā gadā valsts budžeta kontekstā izdosies arī sasniegt. Un pēc divām stundām tad jūs arī parakstīsiet šo ziņojumu un nogādāsiet to Saeimā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies.